Vai senioru gadi nozīmē mieru un atkāpšanos no aktīvas dzīves? Nebūt nē. Pensionāru iespēju centra vadītājs Aleksandrs pierāda pretējo, arī pēc 60 iespējams izvirzīt drosmīgus mērķus un tos īstenot. Un ideja bija tāda, ka aktīviem cilvēkiem, amatniekiem, tur jāizveido tādas iespējas, lai viņi varētu pārdot savus rokdarbus. Mēs kopā ar pensionāru Latvijas pensionāru federāciju rīkojam senioru gada tirgu un daudz dažādus pasākumus. Par sevi Aleksandrs stāsta atklāti. Dzīvē piedzīvoti daudz izaicinājumu un zaudējumu. Šobrīd gatavs jauniem izaicinājumiem, spītējot gan slimībai, gan vecumam. Aleksandrs sev izvirzījis jaunu un ambiciozu mērķi pierādīt, ka gadi un veselības ierobežojumi nav šķērslis pilnvērtīgai dzīvei. Pašlaik man ir Behcereva slimība, man ir otrās grupas invaliditāte. Pēdējo laiku es dzīvoju tādā stresaina situācijā, zem tādas spiediena un pieņemu lēmumu, ka man vajag atrast sevi ceļojumā. Un es sākšu ar savu kajaku no Raznes ezera, no Makaņkalna pilns drupas līdz Liepājai. Tādā veidā es mēģināšu atrast sevi kā jaunu. Pirmo reizi šo maršrutu no Rezeknes līdz Rīgai mēs izgājām ar komandu vēl 1980. gada. Un pēc 40 gadiem mēs pieņemam lēmumu, ka man vajag atkārtot šo ekspedīciju. Starts būs Makaņkalna, tas ir Kaunatas pagasts no pilsdrupas Makaņkalna. Pēc tam pa Raznes ezeru, pa Rezeknes upi līdz Rezeknei, pēc tam līdz Lubanas ezeram. Pa Aivieksti es aiziešu līdz Pļaviņu. Tāds liels uzaicinājums man būs, kā aiziet pa jūru no Kolkai, Ventspili un Liepāja. Ceļš būs aptuveni 600 km, un, lai to pieveiktu, būs nepieciešams aptuveni 30 dienas ceļā. Aleksandrs plāno veikt arī praktiskus uzdevumus, novērtēt Rēzeknes upes ekoloģisko stāvokli, pārbaudīt zivju ceļus un hidroelektrostaciju apiešanas iespējas. Vienlaikus viņš sekos līdzi arī savam veselības stāvoklim, izmantojot viedierīces un satelīta sakaru tehnoloģijas. Un ko es gribu vēl pateikt, ka par senioriem, es gribu drusku nomainīt tādu attieksmi pret veciem cilvēkiem, ka viņi nav tikai nabagi un slimi, ka viņi varētu būt arī gudri, aktīvi. Ar savu piemēru Aleksandrs vēlas iedvesmot citus, nepadoties meklēt jaunus mērķus un saglabāt kustību, neatkarīgi no vecuma vai dzīves apstākļiem. Savukārt savas idejas atbalstītājus viņš aicina satikt sevi klātienē izstādē Outdoor Riga 2026, kur viņš būs sastopams stendā.